Atgriezties pagātnē un ļauties vienreizīgumam, ko sniedz muiža, ko senāk apdzīvojuši baltvācu muižnieki. Tā ir Madonas pievārta esošā Zalgauskas muiža, kuras pirmsākumi datējami ap 1780. Gadu. Vēl nesenā pagātnē teju 10 gadu garumā ēka bija pamesta un vientuļa, taču pateicoties rīdzinieku Ludmilas un Osvalda uzņēmībai, muiža sākusi atzimt, kļūstot nevien par ģimenes dzīvesvietu, bet arī sava veida kultūra centru, kāds tas bijis te kopš pirmsākumiem. Pirmkārt, ja muižnieki dzīvoja šajā, piņam veidojās visa šī apdzīvotā vide, jā. Un tad skola veidojās, un teiksim, Latvijas laikos te bija kultūras nams un bibliotekā, tad arī kultūras centrs. Nebija tā un citi laiki ir, bet jebkurā gadījumā es domāju, tās senās celtnes ir jāsaglabā kā vēsturiskās. Un es arī viņu netais neko tur jaunu iekšā pa jaunam praktiski atjaunoju tikai vecā izskatā. Tā kā tas ir iespējams bez kaut kādiem pušķojumiem, jo dabīgais ir dabīgais. Es gribu saglabāt viņu, teiksim, nākošajām paudzēm, jo iznīcināt visu ir ļoti viegli. Cenšamies saglabāt tas, kas ir bijis, jo mums arī ir visādi fotoattēli, ja, gan no arhīva, gan esam no bibliotekas mūsu un vēl pat no Madonas muzeja. Ja. Esam iepazinuši jau dažādus tos fotoattēlus, kāda tā muiža bija sākumā, ja, un, protams, gribu saglabāt to senatnīgumu. Nekādā gadījumā neko nepārbūvētu, kā varbūt viens otrs uzskata, ka vajag, bet cenšamies. Ir vēlme saglabāt to veco stilu un to veco garu. Tie bija 90. Gadi, kad laukos nevienam nekā nevajadzēja. Es biju Rīgā, strādāju, kaut ko nodarbojos, kaut kādu naudiņu bija tā, es viņu iegādājos 90. Gados. Tad pa mani smējās, viņš saka, kā tu grausu nopirkt tur. Viņa bija izdemolēta šausmīgā. Un reķinē, tagad iznāk 20 gadi šogad paliek, kā mēs viņu. Tā bišķiņ čibinām augšā. Biedrība arī nodibināta, tātad, lai varētu piesaistīt varbūt kaut kādas līdzekļus sadzimšanai, jo nu, tie finanses, tās finanses pieejamas diezgan švaki tādiem kultūra vēsturiskiem piemnekļiem ir. Ja tu negribi kaut ko šausmīgi pārtaisīt. Mēs tik no šī gada, tā kā jāsaka, nestrādājam, vīrs ir nu, aizgājis pensijā. Nu, līdz šim ļoti pietrūcis ir laika, ja kaut ko darīt. Būtu tā laika vairāk, protams, ka būtu izdarījis daudz, daudz vairāk. Bet nu, mēs centāmies, lai tomēr nenolaistu to visu vizuālo tēlu. Un lai viņu saglabātu. Saimnieki ir gatavi dalīties ar ikvienu, kam interesē vēsturi un iespēja izbaudīt senatnes pieskārienu. Tādēļ maijā muzeja naktī pirmoreiz apmeklētājiem tika atvērtas muižas pagrabu velves, bet šobrīd sadarbībā ar biedrību Aronas Pīlādzis kopīgi uzsākts vērienīgs vēstures izziņas projekts. Prieks, ka gadsimta durvis mēs varam Aronas pagastā tieši šeit, Zalgauskas muižā. Jo šī vieta ir atzimusi tā kā no jauna un prieks par saimnieku ieguldīto. Un šodien mēs varam tādas īpašas durvis, kurās mēs Aronas pagastā izsteigāsim dažādus laikus. Tāpēc šodien arī tas dreskots ir mums tāds 20-30. Gadu stilā, jo nu, Latvija sākas ar tiem gadiem. Jāpiebilst, ka ar zīmīgu iesākumu Zalgauskas muižā, turpinājumā Madonas novada pašvaldības nevalstisko organizāciju projektu ietveros, Aronas pagasta vēsture tiks izzināta dažādās pagasta vietās. Šajā projektā gadsimta durvis mums būs 5 pasākumi, kuros mēs iejutīsimies padomu laikā, mēs iziesim cauri atmiņu stāstiem par atmodas un barikāžu laiku, svinēsim rudens salgriežus, un noslēgums mums ir 30. Novembrī Lauteris kultūras namā. Kur skatīsimies, kādi esam šodien. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.